Hei, šis divkājainais robots no Boston Dynamics turpina pārsteigt cilvēkus ar saviem trikiem. Šoreiz viņš mums nodemonstrēja, cik viņš veikli padod instrumentus savam saimniekam cilvēkam. Un viņš to dara ne tikai ātri un prasmīgi, bet arī izklaidējoši. Uzmest salto viņš prata arī agrāk, bet šoreiz viņš to var izdarīt kopā ar instrumentu kasti. Un ja viņš met salto, tad viņš uzmetīs virpulī, tas nav tik vienkārši. Šo divkājaino robotu sauc vārdā Atlas, un viņš jau pirms 10 gadiem sāka pārsteigt cilvēkus ar savām kustībām. Bet šobrīd viņš jau orientējās vidē, patstāvīgi prot pieņemt lēmumus, kā paveikt uzdevumu, un šeit video piemērā varam redzēt, kā viņš izveido kāpnes, lai tiktu līdz savam saimniekam un padot viņam instrumentus. Un to visu viņš dar ar lielāko prieku. Spied savu laiku, seko šim kanālam un klausies latviešu hitu raidījumu Deju grīdā! Čau! Deju grīdā! Latviešu hiti! DJs Uga! All the hits!